Labvakar, kanālā RTV, pareizs laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Star un par šī vakara svarīgākajiem tematiem. Skaistumkopšanas nozarē strādājošie gatavi vērsties arī Satversmes tiesā. Es nenoliedzu, es strādāju. Kā es strādāju? Nu, tas ir Dieva ziņā, bet es strādāju. Man ir jānopelna naudas tikai, nu. Izcērtu mežu dabas parkā, lai būtu labāks skats uz jūru. Tas vēl viens stāsts RTV ziņās. Ja vēl nesen šeit zaļoja simtsgadīgi koki, tad šobrīd šeit atrodas cirsma. To izdarīs kāds vietējs lietuvietis, kurš pēc iedzīvotāja domam tur vēloties veidot ceļu uz jūru. Un ziņa noslēgumā būs stāsts par kaķiem. Un tad gribas, lai tā sajūta viesiem ienākot tur, saprast, okay, šī ir tā muiža, kur ir kuku ar kaķiem. Skaistumkopšanas nozarē strādājošie ir gatavi vērsties Satversmes tiesā, ja valdība tuvākajā laikā nesniegs skaidru atbildi, kad beidzot nozara varēs atsākt darbu klātienē. Liegums strādāt un nevienlīdzība attiecībā pret medicīnas iestādēm daudzus speciālistus jau mudina strādāt pagrīdē. Un tematu turpina Laura Jansone. Kā spontāns protests šī brīža liegumam skaistumkopšanas speciālistiem strādāt salonā, tā var raksturot Bārdzenes Sigitas Norveles piedalīšanos fotosesijā brīvā dabā. Tās laikā viņa savu darbu veica augstā ziemas rītā meža ielokā. Lai redz, kad arī uz trausli ledus var kaut ko izdarīt, tas tāpatās kā dzīvē parādīt to, ka mēs esam uz trauslas robežas starp attiecībām ar valsti un ar Covid un viss tas, kas ir sasaistīts. Un nav, nu, mēs jau nezinām, kad mēs viņā ielūzīsim. Pēc valdības lēmumu pagarināt ārkārtējo situāciju, Sigita Norvele aizvadītajā nedēļā ar emocionālu uzrunu sociālajos medijos vērsās pie visiem skaistumkopšanas nozarē strādājošiem ar mudinājumu kopīgi pastāvēt par savām tiesībām. Viņa uzsver, šī brīža liegums nozarē strādāt veicina ēnu ekonomiku. Tas nebūtu neuzlabo epidemioloģisko situāciju, tāpat laikā tie, kas cenšas ievērot nosacījumus, cieš zaudējumus. Es nenoliedzu. Es strādāju. Kā es strādāju? Nu, tas ir Dieva ziņā, bet es strādāju. Man ir jānopelna nauda tikai, nu, ko citu man darīt? Nu, man jāmelo būt, es to nedarīšu. Kam dēļ? Citi varbūt tur var teikt, es nedaru. Nu, kādas muļķības? Visi dēļ. Rīgai īra vispār nav noņemta nost. Ik mēneša īra sastāda 650 plus komunālie 200 ar kapēkām. Tātad tev ir jābūt 1000 rezervē, kā minimums. Tur nav noņemta nost. Līdz ar to es, iespējams, arī pārtraukšu darbības nenoteiktu laiku. Arī juriste Ieva Branta līdzīgā veidā friziera pakalpojumus izmantojot meža ielokā vēlējusies mudināt valdības vīrus aizdomāties, cik pašreizējie lēmumi ir haotiski un neloģiski. Rodas jautājums, kāpēc medicīnas iestādēs, piemēram, var saņemt podologa pakalpojumus, bet savā kabinetā pediatra speciālists to sniegt nedrīkst. Šeit ir tas stāsts, ka ne jau tas, ko mēs darām, bet kā mēs darām. Mēs joprojām varam sportot 10 cilvēki ārpusē plus treneris. Mēs joprojām varam pārvietoties sabiedriskajā transportā. Mēs joprojām varam pierakstīties uz kalniņu un stāvēt rindā un braukt ar slēpēm. Tad kāpēc mēs nevaram nodrošināt veidināšanu, atbilstošus apstākļus un ļaut cilvēkiem strādāt? Šo nevienlīdzību īpaši izceļ arī Latvijas skaistumkopšanas speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētāji. Sarunā ar RTV ziņām Sabīna Ulberta ir skarba. Viņa uzsver, skaistumkopšana šobrīd ir vienīgā nozare, kurai liekas strādāt pilnībā, un komunikācija no valdības puses praktiski neeksistē. Mums nav atbilžu. Kas uz mums attiecās, pateikt, bija frāze piekdien, kad attiecībā uz skaistumkopšanas nozare, tiks ņemts vērā šis luksuforu princips. Varbūt nostāda pie kāda ir nosacījumi šiem cipariem. Tāpēc šobrīd kā vienīgo risinājumu asociācija redz iespēju pēc palīdzības un atbalsta vērsties Satversmes tiesā. Tas ir tas ceļš, ko mēs šobrīd redzam, jo es domāju, ka ir turpināt, mēģināt pierādīt, kad skaistumkopšanas nozare spēj sniegt drošu pakalpojumu ārkārtas situācijas apstākļos, turpināt to, mēģināt pierādīt, ir pazemojoši un neauglīgi. Tikmēr Veselības ministrijas pārstāve RTV ziņām saka. Pilnā apmērā nozara var
atsākt darbību, tas ir tad, kad saslimstība samazinās zem 200 un 100 tūkstoši iedzīvotājiem. Nu, kādā veidā šī epidemioloģiskā situācija attīstās tālāk, to jau jums nevar pateikt neviens. Tieši tā frizieru, manikīru, pedikīru pakalpojumu arī varētu tikt uzsākti ātrāk un atjaunoti. Tātad skaidrība, kad skaistumkopšanas nozarē strādājošie varētu atsākt darbu, joprojām nav. Taču pēc Veselības ministrijas pārstāvis teiktā izriet, ka atkal nozarē notiks izņēmuma veidošana. Kāds darbu varēs atsākt ātrāk, tikmēr citam darbība aizvien būs liekta. Laura Jansone, Mārtiņš Balka, RTV. No šodienas stājas spēkā izmaiņas tirdzniecībā. Daļā veikalu tagad var iegādāties visu preču sortimentu, bet vienlaikus tirgotājiem ir jānodrošina daudz stingrākas drošības prasības un plašāk skatīties Vidus Daugavas televīzijas sižetā. Atļaujot pārtikas un higiēnas preču veikaliem tirgot visu sortimentu, vienlaikus šīm tirdzniecības vietām noteiktas daudz stingrākas drošības prasības. Ir samazināts maksimāli pieļaujamais cilvēku skaits veikalos, tādēļ ārpusē veidojas rindas. Jāpastāv jāpasāls, nu ko tu savādāk darīt? Ja kaut ko vajag nopirkt bērnam apmēram, kādu zabaku zekītes vajag, a kur citur nopirksi? Kā ir tā ir? Tā, kā valdība lēmus, tā ir? Varbūt, ka pēc tam būs labāk. Skatīsimies. Tirgotāji aicina iedzīvotājus būt saprotošiem un saģērbties silti dodoties uz veikalu, jo jāņem vērā, ka var nākties kādu laiku pavadīt pie durvīm. Klients skaits, kas ir atrasties veikalā pēc jaunajiem noteikumiem, tas ir uz 25 kvadrātmetriem viens cilvēks, un attiecīgi esam arī mobilizējuši savus resursus, kā veikalu apsardzes darbinieks, kas kontrolē šo te plūsmu. Ieejam novietot konkrēts groziņu un ratu skaits atbilstoši šim te atļauto klientu skaitam veikalā. Un līdz ko šie te ratiņi vai groziņi beidzās, tad arī apsargs aptur cilvēku plūsmu un lūdzu uzgaidīt, līdz ko atbrīvojās jauni ratiņi vai groziņi, tad jau attiecīgi tas tiek izdalīts klientiem, kas stāv un stāv pie ieejas un tad var droši doties iekšā. Jāņem vērā, ka iekšā drīkst doties tikai pa vienam. Izņēmums ir vienīgi bērni, kuriem līdzi drīkst nākt pieaugušais, kā arī cilvēki, kuriem nepieciešama asistenta palīdzība. Pēc vairāku mēnešu pārtraukuma pārtikas un higiēnas preču veikali drīkst tirgot visu preču sortimentu, arī tās preces, kuras līdz šim nedrīkstēja tirgot klātienē. Daudzi šo brīdi ilgi gaidījuši un steidz iegādāties tekstilis strādājumus, bērnu rotaļlietas, ragaviņas un citas preces. Ļoti labi, bērniem vismaz rotaļlietas beidzot var iegādāties un nesūtot caur interveikalu un nav jādomā par to, kad kā izņemt kādā pikapu skapī. Ļoti ērti. Labi, ka var nopirkt daudz ko vienā veikalā vienu vietu, bet cilvēki cieši arī stāvot ārā. Nezinu, vai tas ir pareizi. Ne visu var iegādāties internetē, un man ir divi mazi bērni, un viņi aug. Jo kopš ārkārtas situācija jau pagāja vairāki mēneši, un viņi nemitīgi augt. Un, ja, piemēram, kaut kādas tur saimniecības preces vai elektropreces vai kaut ko varēja pasūtīt savu internetu, tad, piemēram, tieši bērniem ir ļoti grūti, jo it kā izmērus tu zini, bet nu, katram ražotāji savu izmēri un ļoti grūti iegādāties savu internetu, tāpēc, ka, protams, tas ir pozitīvi, kā atver. Bet tu varēji tu arī kaut kādus vēl, teiksim tā, drēbju veikalus, apģērbu veikalus atver, tāpēc, ka tas ir, es piekrītu tam viedoklim, kas bija nesen izskanējis internetā, ka, ja atveras vairāki veikali, piemēram, tas cilvēku plūsmu izkliedē. Lai veikalos neveidotos drūzmēšanās, ir pastiprināta tirgotāju atbildība. Tirgotājiem ir jāievieš iekšējās kontroles sistēma un jānosaka atbildīgās personas, kas uzrauga epidemioloģiskās drošības pasākumu īstenošanu. Sandra Paigīkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidus Daugavas televīzija. Lietuvas pilsonis iespējams nelegāli izcirtis mežu Papas dabas parkā. Ja vēl nesen šeit zaļoja 100-gadīgi koki, tad šobrīd šeit atrodas cirsma. To izdarīs kāds vietējs lietuvietis, kurš pēc iedzīvotāja domām tur vēloties veidot ceļu uz jūru.
Lai preventīvi uzraudzītu pašvaldību darbību, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir sākusi ārkārtas finanšu revīzijas Saldus un Jelgavas novados. Jelgavas novadā revīzija gan īsti netiek veikta, jo starp ministriju un pašvaldību ir samilzis strīds. Pašvaldība uzskata, ka ministrijas nosūtītajos dokumentos ir bijušas nepilnības, ko savukārt ministrija traktējusi kā revīzijas kavēšanu un pieprasījusi domi izvērtēt izpilddirektoras atbilstību ieņemamajam amatam. Un temats turpina Sandra Leitāne. Finanšu revīzijas pašvaldībās parasti veic valsts kontrole un zvērināti revidenti. Šogad ārkārtas finanšu revīzijas piecās pašvaldībās un to kapitāla sabiedrībās iecerējusi arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Tā esot preventīva darbība pašvaldību darbības uzraudzībai, ko likums paredz, bet kas līdz šim praksē nesot tikusi izmantot, jo katra darbība prasa finansējumu. Mēs tiešām šīs revīzijas esam uzsākuši un, kā jau teicu, arī turpināsim ar mērķi no tām iegūt tādu informāciju un tādu secinājumus, kas pašām pašvaldībām ilgtermiņā palīdzēs ietaupīt laiku, naudu un kļūt labākām. Pirmajā pusgadā ārkārtas revīzijas uzsāktas Saldus un Jelgavas novados. Ziņa par to, ka pašvaldībā un pašvaldības kapitāla sabiedrībā tiks veikta ārkārtas finanšu revizija no uzņēmuma, kas uzvarējis publiskajā iepirkumā, Jelgavas novads saņem 26. Janvārī, kā skaidro pašvaldību apkalpojošais jurists e-pasta vēstulē iztrūcis pielikums ar tehnisko specifikāciju, jeb skaidrojumu, kā tas notiks, uz ko pašvaldība norādījusi vārām. Ministrija mūs atrakstīja pēc tam, ka šī, ka mēs nevākām meklēt, ka tas ir atrodams iepirkuma nolikumā, kur norādīja tehniskā specifikācija. Bet nu, pašvaldība to neuzskata par pamatoti, jo, ja ir rakstīts, ka līguma pielikums, jābūt pielikuma, tas nevar būt nolikuma pielikums. Ministrija to uzskatīja par revīzijas kavēšanu un informācijas slēpšanu un pieprasījusi izvērtēt novada izpilddirektoras atbilstību ieņemamajam amatam. Izpilddirektora gan šādus pārmetumus noliedz, bet atzīst, ka pilnvērtīgu informāciju nekavējoties, kā to pieprasījusi ministrija, nespēšot sniegt. Jā, mēs paralēli arī strādājam pie šo jautājumu sagatavošanas un neslēpšu to, ka daļa no... Šiem jautājumiem mēs varētu sagatavot līdz šīs nedēļas beigām, bet attiecīgi ir dokumenti, kas ir gatavojami ilgākā laika periodā, pie kam pieprasītā informācija arī nepieciešama par 20. Gadu, kas vēl nav šobrīd auditēts gads. Piektdien šo jautājumu domas deputāti skatījuši arī attālinātajā ārkārtas sēdē, bet viņu prāt nekādi pārkāpumi no izpilddirektoras nesot bijuši, kam gan nepiekrīt ministrijā. Tā rīcība nav bijusi atbilstoša. Likuma normām un nav bijusi pamatota. Tas, vai viņš ir vai nav jānomaina, tā ir domas deputāta atbildība. Visu to informāciju, kas pašvaldībai bija nepieciešama, par to, ka ir ārkārtas finanšu revīzija, par to, ar ko ir noslēgts līgums, par to, kāds ir mērķis, pašvaldība ir ieguvusi. Jelgavas novada pašvaldība jau nav atteikusies sniegt informāciju. Tur ir precizēšanas jautājums, un manuprāt, tas ir... Nepieņemami, kad droši vien pēc kaut kādām neskaidrībām tiek kārtots ar mediju palīdzību, faktiski jau jautājums pilnīgi savādākā veidā un ļoti asi tiek uztvērts. Revīzija šogad tikšot veikt arī Alūksnē un Daugavpilī, bet kādā no pierīgas reģioniem visticamāk tas būšot nākamgad. Turpmāk ārkārtas revīzijas tikšot veiktas katru gadu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Zemgales. Dabas aizsardzības pārvalde un Rucavas novada pašvaldība konstatējusi vairākus pārkāpumus Papes dabas parka teritorijā, kur kāds Lietuvas pilsonis izcirtis daļu sev piedaroša meža lieguma zonā. To atbilstoši likumam drīkst darīt sanitārās cirtas nepieciešamībai, un arī valsts meža dienests šādu apliecinājumu esot izsniedzis. Taču vietējie iedzīvotāji uzskata, ka dabā tas izskatās pēc kailcirtas. Lai arī fakts konstatēts pirms mēneša, šobrīd joprojām tiek apzināts izcirstās teritorijas apjoms, kā arī vai lietuviešu darbības ir veiktas atbilstoši minētai atļaujai. Ja vēl nesen šeit zaļoja simtsgadīgi koki, tad šobrīd šeit atrodas cirsma. To izdarīs kāds vietējs lietuvietis, kurš pēc iedzīvotāja domam, tur vēloties veidot ceļu uz jūru. Meža īpašnieks Julijus Grigas interviju TV Kurzeme atteicās sniegt, taču norādīja, ka viss atļaujas viņam ar atbilstošajām instancēm esot sakārtots. Viņš stāsta, ka šī pirms kādu laiku iegādātā zeme ilgi bija pamesta un atstāta novārtā.
Grigs vēlējies tur veikt sanitāro cirti, lai sakārtotu vidi, nevis veidot ceļu uz jūru, izāģēt koki, kurus viņaprāt sabojājuši zem izdzīvojuši kaitēkļi. Par koku ciršanu vietie iedzīvotāji informēja Rucavas novada pašvaldību, kas pēc savām pārbaudēm pagājušā mēnesī konstatēja pārkāpumus. Nekavējoties tika ziņots arī dabas aizsardzības pārvaldē un valsts meža dienestam. Koku ciršana notikusi ārpus meža zemes, līdz ar to ir skarts arī pašvaldības intereses. No viņām koku ciršanas atļauja tiks ierosināts arī redzētā pārkāpuma mērķtiecīgā šajā jomā. Daļa no īpašuma atrodas dabas parka pafe dabas līguma zonā un daļa neitrālajā zonā. Un tas, ko mēs konstatējam, ka veicot koku ciršanu, ir veikta arī koku atcerošana mežaudzē, un kas ir pretrunā ar ministru kabineta noteikumiem. Par šo gadījumu mēs esam ierosinājuši administratīvā pārkāpuma procesu. Šobrīd iestādes sūda apmēru vēl nevarēja nosaukt, jo joprojām tiek veikta kaitējuma apmēra apzināšana. Arī valsts meža dienestas telefona sarunā ar TV Kurzemes stāstīja, ka veicis dažādas pārbaudes konkrētajā teritorijā un konstatējis, ka koki cirst arī ārpus saskaņotās sanitārās cirtas. Dati par kaitējumu vēl tika apkopoti, un visticamāk par šo rīcību tiks nosūtīts ziņojums valsts policijai. Pasaules dabas fonda direktors Jānis Rozīts norāda, ka šāds gadījums Latvijā ir retums un liecina par pavēršību valsts meža dienesta atļaujas izsniegšanas procesā, gan par pašu meža īpašnieku kļūdām. Biežāk gadījumi, kas notiek gan Latvijā kopumā ar ārpus aizsargājumām teritorijām, gan aizsargājumās teritorijās, ir vienkārši koku ciršana bez šīs atļaujas saņemšanas. Un tad paralēli notiek arī kaut kāds nejaušības, ka meža īpašnieks nejauši cērtot savā īpašumā kļūdās ar robežām un nocērt atsevišķus kokus vai blakus īpašnieka mežā. Tāpat diezgan bieži nākas saskarties ar pārāk intensīvu koku ciršanu aizsargājumās teritorijās. Rozīts uzskata, ka no šādām problēmām varētu izvairīties, ja meža īpašnieks ar īpašām programām vairāk informēt par to, ko viņi drīkst un nedrīkst darīt. Tas esot īpaši svarīgi, jo Latvija aizsargājumo dabas zonu īpatsvars esot viens no zemākajiem Eiropā, aptuveni 15% no visas valsts teritorijas. Jānis Spruģis Cinis, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Tāda sniega sega kā pat laban Latvijā nav pieredzēta jau vairākus gadus. Rīgā tas sagādājas pamatīgas raizes, RTV ziņas skaidroja, kā sniega izvešana tie galā ārpus galvaspilsētas. Drošības apsvērumiem nozīmīgi objekti, gājēju pāreiz, krustojumi un ietves Vidzemē ir atbrīvotas no sniega. Taču, ja nākotnē turpinās sniegt lielos apjomos, situācija var kļūt sarežģītāka un turpina Lotārs Zariņš. Galvaspilsētā Rīgā sniegs traucē kā satiksmei, tā arī iedzīvotājiem pārvietoties. Savukārt pilsētās ārpus Rīgas tik liela problēma nav, taču atbildīgajiem dienestiem jāstrādā arī brīvdienās, lai izvestu visu sniegu. Cēsīs aizvadītajā nedēļas nogalē norisinājās maratons. Tiesa ne skriešanas, bet sniega izvešanas. Procesā bija iesaistīti sniega tīrītāji un iekrāvējs, kopā 5 tehnikas vienības. Iedzīvotāji pagaidām nav sūdzējušies par sniega daudzumu uz braucamās daļas vai ietvēm, jo pašvaldībā seko līdzi, lai cilvēkiem sniegs netraucētu pārvietoties. Cēsīs pietiekuši lielu vecpilsētu, tad ielas ir šauras. Un tad uzsvars tiek likts uz stāvvietām, kur sniega rezultātā, tīrīšanas rezultātā ietves braucamā daļa paliek vien šaurāka. Tur tad mēs arī vedam ārā. Tā kā tā ir primārā. Tur, kur ir braucamā daļa pietiekoši plata, tur mēs nevedam, jo tā sniega izvešana ir, zinām, mērā lieka finanšu līdzekļu izšķērdēšana. Kā pamanīja RTV ziņas, tad liela sniega krāvuma ir blakus Svētā Jāņa evaņģēliska luteriskai baznīcai. Viena no sniega izvešanas vietām ir arī uz pilsētas robežas, kur sniegs kūstot kaitējumu dabai neradīs. Tāda teritorija, kas nav savienota ar atklātu upju baseinu, un pat tiks tik zināt, ka CS izmanto pietiekošu ekoloģisku kaisāmo materiālu, tad dabai nekādi lielie zaudējumi, kas varbūt nav radīti. Uz doto brīdi mēs kaut kur plus mīnus 1000 kubikmetrus esam aizvākuši. Tas kaut kur ir ap 1600-1700 eiro mums pašvaldībai. Tas jau ir tas uz doto brīdi. Jā. Savukārt Valmierā šobrīd sniega daudzums nav tik liels, ka būtu nepieciešama tā izvešana, norāda pašvaldībā. Atbildīgie speciālisti regulāri apsako ielas un piefiksē, vai sniega daudzums neapdraud gājēju un autovadītāju drošību. Lai sniegu būtu nepieciešams izvest, sniega daudzumam ir jābūt tādam, lai
būtu būtiski apdraudēta šī, lai būtu apdraudēta satiksme. Proti, ja krustojumi nav pāredzami vai, piemēram, gājēju pārejas nav pāredzamas un auto vadītājs nevar redzēt gājējus, kas tuvojas dēļ šiem sniega vaļņiem, kas ir ielas malās. Tiesa Valmierā ir gatavs plāns, ja sniega daudzums būs tāds, kas pēc iespējas ātrāk jāizved no pilsētas ielām. Var tikt pieņemts lēmums par to, ka tiks izvietotas atsevišķās vietās ielu šaurākajos posmos, apstāšanās automašīnu novietošanu stāvēšanai ierobežojošu zīmju izvietošanu. Proti, ka atsevišķās vietās, kur šie te ielu posmi ir šauri un nav iespējams kvalitatīvi notīrīt sniegu, un atkal šis te sakrājušais sniega daudzums līdz ar to apdraud satiksmes drošību, tad šajos posmos varētu tikt izvietotas zīmes, ka nakts stundās nevar novietot mašīnas stāvēšanai. Līdzīgi kā Valmierā, arī Siguldā pēdējā masveida sniega izvešana bija pirms 5 gadiem. Taču ir vairāk svarīgi objekti, no kuriem Siguldā sniegu izved arī šoziem. Krustojumos, kuros veidojas lielāki sniega vaļņi, sniegs tiek izvests, bet tā, ka tas notiek, teiksim, masveidā un regulāri, tā šobrīd pašvaldībā vēl nenotiek. Un līdz ar to arī, ka netiek šobrīd prognozēta tāda intensīvāka snigšana, tāda plašāka sniega izvešana pagaidām netiek plānota. Pagaidām ar sniega daudzumu pilsētās Vidzemē tiek galā, taču situācija var mainīties, ja snigšana kļūst apjomīgāka. Tas noteikti arī Sīstupa pašvaldību naudas makiem. Tikmēr Rīgā sniegs sagādā galvas sāpes, domēja apgalvo. Vainojama darba vājā organizācija un iestāžu vadītāji paviršā attieksme, tādēļ galvaspilsētā jāstrādā ugunsgrāka režīmā. Lotār Zariņš, Reņš Žagariņš, RTV. Būs vai nebūs plūdi, vērojot sniega segas un ledus biezumu upēs jautājums, jo īpaši aktuāls upju krastos dzīvojošajiem. Pirms 7 gadiem plūdi Ogrē nevien apludināja dzīvojamo māju rajonu, bet laupīja arī kādas Cirmgalvas dzīvību. Bet cik gatava plūdiem Ogrē ir šogad, kad ledus ir biezs un sniega daudz, to skatieties sižetā. Nakts uz 17. aprīļu pirms 7 gadiem ogrēnētai Antrē paliks atmiņā uz mūžu. Ledum pārājot Ogres upes dambi pie Norupītes ietekas, vien pāris minūšu laikā aplūta vairākas dzīvojamās mājas, tostarp Antres. Jā, nu tāds laika posms liels ir pagājis, bet, nu, protams, tās sajūtas ir neaizmirstams, kā tas viss šeit notika. Un atklāt sakot, jā, nu, tas tāds liels pārbaudījums dzīvē, protams, ir. Šogadu laikā mājā veikts remonts un, kā saka, dzīve atgriezusies ierastajā ritmā. Vien salīdzinājumā ar 2013. Gadu šodien esot daudz lielāka drošības sajūta, līdz ar jauna aizsargdambja izbūvi. Tā kā, nu, tā drošības sajūta ir, kaut gan, protams, katrai hidrotehniskai būvē nevar būt 100% drošība. Jā, bet, nu, katrā ziņā tā sajūta ir daudz mierīgāka un drošāka. Ogres noda pašvaldība pēc postošiem 2013. Gada plūdiem no Eiropas fondiem piesaistījusi 4 miljonus eiro un izbūvējis gan Ogres upes aizsargdambi, gan attīrījusi upes gulti no smilšu sanusumiem pietekas Daugavā, kas plūdu laikā ilgstoši veidojušies upes plūsmām saskaroties nepareizā vietā. Problēma risināta ar molu, kas maina Daugavas plūsmu. Šī būve palīdzēs tātad no Ogres upes novadīt ledu. Savukārt, jau aizdītā gada nogalē Ogres noda pašvaldībā sasaukta tika civilās aizsardzības komisijas sēde. Iemesls bija, lai noskaidrotu tātad atbildīgo iestāžu gatavību kaut kādai plūdu situācijai. Un, kā mēs redzam, sniega daudzums, tas, kas ir šogad uzkritis, nu, varētu teorētiski izraisīt plūdus atsevišķās Ogres upes vietās. Jau kopš decembra Ogres noda pašvaldības policijai dots rīkojums pastiprināt uzraudzīt Ogres upes līmeni, kā arī informēt par rīcību plūdu draudu gadījumā aplūstošajās teritorijās dzīvojošos. Vairākās vietās pie Ogres upes uzstādīt arī elektroniskie ūdens līmeņu mērītāji, kas pie kritiskās atzīmes nosūta telefonu ziņojumu atbildīgiem speciālistiem. Ja šī izziņa ir pienākusi, tad noteikti, kad jādodās uz vietu, sekot līdzi notikumiem Ogres upē. Un jau jāsāk tad laicīgi kaut kādi pretplūdu pasākumi ir rīkot. Iedzīvotāja brīdināšana, ja tas nepieciešams, tad arī iedzīvotāja evakuācija, kaut kāda, teiksim, aplūdušo teritoriju atbrīvošana no ledus gabaliem. Ja ir aplūduši kaut kādi īpašumi, tad arī šo īpašumu uzraudzība, lai tomēr, nu, kaut kas varbūt netiktu nozakts no īpašumiem. Nu, tas viss, šis te pasākumu kompleks ir diezgan liels.
bet nu, pieredze ir un zinām, ko darīt. Ja plūdi tomēr būs, tad pašvaldība novēršanas darbos piesaistīs gan pašvaldības policiju, zemesaizdarbs, gan valsts policiju un ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Ja iedzīvotāji pamana plūdu apdraudējumu, jāzvan uz vienoto ārkārtas palīdzības izsaukuma tālruņa numuru 112. Dace Siliņa, Andris Krauja, Artis Supe, Re TV. Pandēmijas dēļ pērnā gada nogalē Zviedrijas labdarības organizācijas sarūpētā humānā palīdzība netika sūtīta tālāk uz Ukrainu karā cietušu atbalstam, bet gan nogādāta sociālajiem dienestiem un nevalstiskajām organizācijām Latvijā. Tā kā sūtījumu koordinē Nacionālo bruņoto spēku kapelānu dienests, tad uz pašvaldībām humāno palīdzību pakāpeniski nogādā Nacionālie bruņotie spēki sadarbībā ar zemesardzes vienībām. Viena no vietām Kurzemē ir Skrundas novads un vairāk stāsta TV kursa. Trauki, galda piedarumu un apģērbs tās ir lietas, kuras no Skrundas novadā esošā militārā poligona Mežaine noliktavām pamazām tiek sapakotas un nogādātas dažādiem sociālās palīdzības dienestiem un aprūpes centriem Kurzemē. Tā ir Zviedrijas labdarības organizācijas sagādātā humānā palīdzība, kas sākotnēji tika sūtīta karā Ukrainā cietušo cilvēku atbalstam. Covid-19 pandēmija pagājušā gada nogalē liedz iespēju doties uz Ukrainu, tāpēc sagādātais atspaids nu tiek piegādāts vietējo pašvaldību sociālajiem dienestiem un nevalstiskajām organizācijām. Mums tāpatās ir cilvēki, kuri nevar atļauties, varbūt tās iegādāties visu šīs te lietas. Tas bija labs laiks tieši pirms Ziemassvētkiem, kad mēs saņēmām jau otro kravu, bet, kā es varu teikt, šis te Covid situācija mums ierobežo arī mums šo te sadali. Un mēs bijām tikai un vienīgi priecīgi par to, ka mēs varam palīdzēt arī saviem iedzīvotājiem. Pandēmija aizkavējusi arī humānās palīdzības piegāde dienestiem. Tā notiek pakāpeniski. Šai reizē sūtījums nonāk Skrundas sociālā dienesta rīcībā, kas to tālāk nogādās arī sociālajiem darbiniekiem pagastos un tālāk pie sociāli mazaizsargātākajiem iedzīvotājiem, rūcīgām, maznodrošinātām ģimenēm, senioriem un citiem, kuriem nepieciešams atbalsts. Tas gan būs tad, kad mazināsies valstī pandēmijas dēļ noteiktie ierobežojumi. Dienestā atzīst, tik liels humānās palīdzības dāvinājums te nav bijis. Neredz cilvēkiem tieši ikdienas priekšmeti ir nepieciešami tādi kā trauki, apģērbs, jo mēs paši zinām, ka ikdienā tādas lietas tika nolietojās. Un pār visam tam, ko mēs darām ar pakalpojumiem un sociālo palīdzību, šis ir tāds vēl viens patīkams bonus un praktiska lieta cilvēkiem ikdienā. Šādu humāno palīdzību saņēmušas ne tikai pašvaldības Kurzemē, bet arī citos reģionos. Līdzīgi palīdzības piegāda daudzām Latvijas pašvaldībām Nacionālajā bruņotie spēki sadarbībā ar zemesardzes vienībām organizēja arī pagājušā gada rudenī. Ieva Benevelde, Anna Kožarēnak, Matīs Leivo, Peršovics, TV kursa. Darbošanās amatieru teātrī daudziem ir kaislība un atpūta pēc ikdienas darbiem. Tiesa gan Covid-19 ierobežošana šādu prieku pagaidām ir atņēmusi. Taču kāds kolektīvs Madonas pusē mierā nesēž. Aktieri sākuši ielasīt grāmatas pansionātiem mītniekiem. Santa Adamsona bija klāt šajā stāstu ierunāšanas brīdī. Kopā 17 aktieri Madonas pusē viens pa vienam lasa atmiņu stāstus. Tikmēr režisori tos iemūžina. Lai pēcāk priecētu šī pansionāta iemītniekus. Vai jums nesāk jau garlaicīgi mesties, mani kungi un kundzes? Labi, tad es stāstīšu par to otru bildi. Dzelzavas pagasta aktieri katrs savā laikā ieradušies vietējā rakstnieka muzejā Mucenieki. Tur katrs lasa kādu nodaļu no doku ata grāmatas Mans dzīves rīts. Neesmu saskaitījusi, cik kopā ir lapuses, bet zinu, ka katram sanāk plus mīnus divas. Nav ļoti daudz. Ir, kuram ir mazāk, kuram vairāk, nu, skatoties pēc tā teksta. Ir, kuram divas, kuram trīs. Nav ļoti daudz. Nu, uz 10 minūtēm gabaliņš, kas katram jānorunā. Tas mīļums, kas tajā grāmatiņā ir tā sirsnība, īstenībā viņas varbūt mums drusiņ pietrūkst šajos laikos. Un es zinu, domāju, ka arī varbūt citiem patiksies vienkārši paklausīties. Un mums pašiem ļoti interesanti, jo mācīties, arī lasīt vajag, droši vien.
te arī šī grāmatiņā ir drusiņi vecāks šrifts. Grāmata, kurā apkopotas rakstnieka bērnības atmiņas, publicēta pirms gandrīz 100 gadiem. Dzimis viņš, protams, nav šī mājā pašā, bet dzimis viņš ir Rijā, bet visi tie piedzīvojumi ir te patās apkārtnē. Visi apkārtējie ļaudis, krustēvs, krustmāte, kaimiņi, viņi te patās apkārtī dzīvojuši. Un tamdēļ arī kolektīva filmēšana noris šeit, lai drukātos stāstus ietērptu citā formā. Mēs ar Jāni bijām, jāsaka, nešķiromi draugi, kas netika pārunāts un kur netika iziets un izstaigāts. Jāsaka, ka tas ir mazliet neierasti, jo parasti jau mēs esam uz skatuves un tekstu iemācamies un nākam un mēģinam. Šeit bija pavisam citādāk. Nevarētu teikt, ka tas ir slikti, tas ir labi, tikai nepierasti. Tāda individuāla mācīšanās. Bet nav nevainas. Tikmēr teātra režisora Kristīna Ozola piebilst, šāda uzstāšanās ir arī treniņš aktieriem. Varbūt šoreiz mazāk režisora darbs, jo tagad aktieri paši mājās lasa un paši mēģina saprast, kā labāk runāt. Un pats skatoties uzfilmēto materiālu, ļoti labi arī redzēt, kas ir labi, kas nav labi. Aktieri gatavi piedalīties šādā teātrim neierastā nodarbē pat tad, kad muzeja iekštelpās bija 1+6 grādi. Kā organizējam to filmēšanu, katram iedalam savu laiku, lai nepārklātos. Un šodien mēs visu nesfilmēsim, mēs filmēsim vēl noteikti kādu dienu, jo visi netika šodien, un arī mēs nevaram tik ilgi tā kā. Esam jau gana nosaluši. Savukārt Dzelzavas kultūras nama vadītāja Baiba Meijera atzīst, pašdarbnieku kolektīvi šo ierobežojumu laikā ir kultūras izslāpuši. Var mācīties dziesmas, kuras varbūt mēs izpildīsim, varbūt mēs varam mācīties lūgu, kuru mēs kaut kad varbūt izpildīsim, jo šodien tāds neskaidrs, nekonkrēts laiks, tas ir grūti. Tad šitā bija ideja, kuru varēja izmantot tieši šobrīd, paņemt grāmatu, lasīt. Šāda filmēšana ir ne tikai izklaide un treniņš aktieru kolektīvam. Dzelzavas pansionāta vadītāja Liena Ankrova atzīst, safilmētais materiāls priecēs pansionāta iedzīvotājus. Mums ir gan neredzīgi, gan vaidzirdīgi klienti, gan vienkārši klienti, kas ir ļoti, ļoti izslāpuši pēc jebkā jauna, interesanta kādām nodarbībām, kādām aktivitātēm. Mums ir portatīvais dators. Klienti, kas dzīvo vienā istabiņā, tad viņi kopā varēs klausīties un skatīties. Un ir klienti, kas dzīvo arī pa vienam vai pa diviem. Vienkārši pa istabiņām šie ieraksti, šī prieka vairs varēs staigāt pa istabiņām. Šobrīd pansionātā dzīvojot 22 cilvēki, kuri drīz saņems audio un video ierakstus no Dzelzavas pagasta aktieriem. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, RTV. Vajag tikai darīt un likt smaidīt arī citiem. Tā uzsver zemnieku saimniecības kurmīša saimnieks Ivars Geiba. Viņš kopā ar ģimenes draugiem pie savas saimniecības Krāslavas novadā no laukakmeņiem, kā arī no lietotiem traukiem un metāla, izveidoja vairākas kurmju figūras. Pēc ziemas ir iecerēts to skaitu palielināt un pārvērst kurmju figūru dārzā. Nu, sniega daudz. Redzams, ka sen neviens nav bijis pie kurmjiem. Galvenais, lai daguns nenozaļīgtu uz ļēju, lai vienmēr būtu prešs. Kurmju figūras aplūkot tuvāk aicina ārsniecības augu saimniecības kurmīša īpašnieks Ivars Geiba. Galvenā ideja ir ar savu darbu iepriecināt kā darbinieku tā turistus. Pagaidām tapuši 4 kurmji, kam vidū ievietotas mucas, bet apkārt salikti pašu laukos atrastie granīta akmeņi, nostiprināti ar saimniecībā vairs nevajadzīgām stieplēm un armatūru. Figūru izveidē palīdzēja ģimene, kā arī vairāki draugi, to vidū keramikas Valdis Pauliņš. Iestājas čaju, čaju dzernu mūsu kruškiņiem cilvēki. Varbūt ir pūdu ieraudziem uz ievars. Kaut kā tā, vords pa vordam, varētu kaut ko tādu varētu. Viss, kas atrodams metālūžņos, iet lītā. Spaņiem, buņģam kaidam, ko atrun, kas nav lietojams saimniecībā, tu uztaisi kurmiem. Tagad jau tā moderni ir. Protams. Neko namet orā. Pa vosaru pors reizes bija sikspurņi cepuros, bija izamantinoši. Saimniecība ražo tējas, bišu vasku, eteriskās eļļas un citus ārsniecisko augu produktus jau vairāk nekā 25 gadu garumā. Īpašs stāsts ir ne tikai par kurmju figūrām, bet arī saimniecības nosaukuma izvēli. Sādžai rakuti, dēļ Latgaļi sādžai es dzīvoju. Mēs domām, kas ir rūk, kurmji ir rūk.
Ievēļotāji sagadēja, ka sīvai bija jaunības dienu uzvārds kurme, tad, lai neaizbāktu uz Reigo atpakaļ, nosaucam par kurmiešu. Ivars Gēba apceļojis vairākas pasaules valstis, taču nekur nav redzējis līdzīgas kurmju figūras, tāpēc tās šeit Krāslavas pusē var uzskatīt par unikālu vērtību. Pavasarī iesākto varēs turpināt, jo ko saimnieks, kas jau ir sagatavojis laukakmeņus, vismaz vēl 50 kurmiem, ir ieceras arī par akciju uzcel pats savu kurmi un meistarklašu norisi. Nu tagad jums tie brēņiegi kurmieši tādi ir. Kā Ivars kādreiz pa jūkam sacīja, ka nu vajadzētu tādu kurmuļu dorzu sataisīt. Lieloku vēl, i maziņu sev sako. Lielokus kurmjus es nesu redzējis. Tā kā es atrotu lieloku, lai atbrauc pastoste, uztaisēsim vēl lieloku, tā kā mēs varam izaicinot uz kaidu i sacensību. Visi četri kurmi veidoti pēc gabionu principa, aizņemoties idejas par dekoratīvajiem dārziem un parkiem. Sarunu noslēgumā abi domu biedri vēlreiz atgādina, ka tik saspringtā laikā kā šis ir ļoti svarīgi rūpēties, lai citi pasmaida. Šķiet, ka Pauliņu ģimenes suņu meitene Bronza mūs sadzirdēja. Ripa. Ausmas Prukte, Vitālijas Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija. Pandēmijas laikā Apgunstes muižas saimniece sākusi neparastu projektu – kaķu galerijas izveidi. Līdz šim muižā daudzi projekti īstenoti pateicoties tur mītošajiem 10 veiksmes kaķiem, bet tagad māksliniekiem ir iespēja piedalīties konkursā un veiksminiekus iemūžināt. Ja epidemioloģiskā situācija to atļaus, starptautiskajā kaķu dienā 8. augustā izveidotā izstāde būs apskatāma arī publiski. Apgunsts muižas kaķu stāsts aizsākās pirms 4 gadiem, kad rīdzinieki Asnāte un Jānis iegādājās senu ēku. Tagad pūkainie sargi uzmanīgi vēro apkārtni un savu uzmanību velta ikvienam apmeklētājam, bet lielākie siltumīļi atraduši sev tīkamas vietas telpās. Pavisam muižā ir 10 kaķi, kuriem nav dišciltīgu titulu, bet ir dišciltīgi vārdi. Turklāt viņi esot veiksmes nesēji. Un tad viss sākās ar grāfienu baronu princi, un tad jau attīstījās vispārējie tituli, līdz pēdējais mums tagad ir lordiņš. Un kā veiksmes simbols, tas arī tas aizsākās ar trešo kaķi, ka mēs sapratām, ka kaķi vārdi tiešā nozīmē mums nes naudu. Čemodānā no Eiropas, caur lauka atbalsta dienestu, kā piedzimst kaķis, ko mēs šeit paturām, tā mums apstiprina vienu projektu. Pandēmijas laikā, kad dzīve kļūst krietni rimtāka, saimniece uzsākusi tādu kā konkursu māksliniekiem, kura mērķis ir izveidot muižas kaķu portretu galeriju. Un tad gribas, lai tā sajūta viesiem ienākot tur, saprast, ok, šī ir tā muiža, kur ir kuku ar kaķiem, kur trijos, četros līmeņos zelta vai kādos vai bez rāmjiem ir kaķu, mūsu kaķu portreti, gan, kā tagad mākslinieki ir pieteikušies, gleznoti, ar eļas krāsām, ar akrilu, sietspiedē, filcēti uz porcelānu un arī kā fotogrāfijas. Ļoti dažādas ir šīs tehnikas. Atsaucība bijusi negaidīt liela. Pieteikušies jau ap 80 mākslinieku Pēterim Cīrulim, kurš ikdienā veido krāsu līniju kompozīcijas. Šī ir pirmā iepazīšanās ar Apgunsti un tās kaķiem un sirdī jau iekritis Hercogs. Tāpēc, ka viņš man atrada uzreiz kontakts. Tas ir svarīgi, kā viņš sēž, kurā vietā nav tu apgulēt kājas stāvot vai kā, bet ja viņš gūtu interesanti formu, tad viņš var uztaisīt. Mākslinieki, kuri ar Minčiem jau kādreiz tikušies, portretus rada neklātienē. Starp tiem arī Ingemāra Strējas gleznošanas studijas dalībnieces no Tukuma. Mēs esam 7-8 meitenes, kurš tagad kopīgi glezno kaķus. Tas priekš mums visām ir kaut kas jauns, jo mēs kaķus neesam gleznojuši. Un tas ir tāds mazliet izaicinājums. Bet vai kaķim tai gleznā var iedot arī to raksturiņu? Nu, jā, vajadzētu. Nu, citreiz sanāk, citreiz nesanāk. Es nezinu, šī man būs arī pirmā pieredze. Nu, redzēsim, ko saimnieki muiškungi teiks par to visu. Pašreiz līdz Apgunstei atceļojuši tikai dažas gleznas, bet elektronisko pastu ikdienu papildinot daudzu mākslinieku darbi gan no Latvijas, gan citām valstīm, un vismaz pagaidām gan paši kaķi, gan saimniece ir apmierināti. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Zemgales. Jau pēc mirkļa laika ziņas, pēc tam jūsu TV ekrānos raidījums intervija tumsā, bet mēs ar jums vēl šovakar tiekamies ziņās 19:00.